Olainas pagasta grēnēs vairāku māju saimniekiem šodien neplānoti sakopšanas darbi. Laikā, kamēr lielākā daļa iedzīvotāja pa logu noraudzījās lietu, grēnēs plosījās virpuļviesulas jeb tornādo. Virpuļvētra gāja pa gaisu un vienkārši minūtes laikā viss tas notikās. Viss pa gaisu aizgāja. Šīferim jumts noplēsts vienā pusē, otrā pusē. Skurstens nogāsts ir ar šīferu salauzts. Koka arī pagāsts ir ābeli, siltumnīca, pūpols nogāsts. Šīferis no Aivara mājas iepūsts kaimiņu mājas virtuves logā. Kaimiņš Aleksandrs stāsta, ka viņu paglāba nejaušība. Es biju mājā tā laika, un es aizgāju no virtuve, kur nav logu tulīt, uz situ istabu. Es tikai aizgāju bamšu, un es aizgāju atpakaļ uz virtuvē, un redzu, ka nav logi, visa virtuve ir stikli un tāda zeme kaut kāda. Nojumestru bija vienu pusi, šiferis otru pusi, tā redzi, kā bija virpulis. Aleksandrs rāda savu auto un stāsta, ka vēl vakar šeit bija nojume un auto zem tās. Vienā mirklī nojume tika aizpūsta uz kaimiņa pagalma, bet šiferu atlūza izsita vējstiklu. Vēl vairāk cietis cita kaimiņa auto, arī viņam pagalms izpostīts. Pēcpusdienā atbrauc pašvaldības policija apraudzīt virpuļviesuļas sekas. No sociālajiem tīkliem uzzinājām, kad notikusi nelaime mājās. Un līdz ar to atnācām painformēt, painteresēties vispār, kas ir nepieciešams, kāda palīdzība. Iespējams, ka jāvēršās sociālajā dienestā. Pašvaldības policijas priekšnieks stāsta, ka turpat blakus Olainē tikai vietām bija mazliet spēcīgāks vējš nekā ierasts, kas nolauzis pa kādam koka zaram. Par tornādo pilsētā neviens nenojauta. Tikmēr Ulvim Zeltiņam izdevies nofilmēt, kā te pat dažu simtu metru attālumā no cietušajām mājām virpuļviesulis pacēlis gaisā saules paneļus un tos nometis turpat netālu. Nelielu daļu saules paneļu vakardienas stihijā zaudējis saules parks Olainas pagastā. Pašlaik drošības apsvērumu dēļ tas ir izslēgts līdz brīdim, kamēr tiks aplēsti zaudējumi. Valdis Šakars, kurš ikdienā strādā ar saules paneļu sistēmām, sociālajos medijos ieraudzījis iespaidīgo video, tāpēc atbraucis apskatīt postījumus. Cik stipras vēja brāzmas šādiem parkiem būtu jāiztur? Nu, teorētiski programmās, kas ir projektēšanas programmas šādām, te tiek paredzēts vēja stiprums līdz 25 metriem sekundē. Tas ir aprēķina vēja stiprums, pie kā tiek rēķināts konstrukcijas. Viss, kas ir virs 25 metri, nu, tas jau tiek uzskatīts par dabas stihiju. LTV laikaziņu redaktors Toms Bricis stāsta, ka virpuļviesuļi jeb tornādo Latvijā ir reta parādība. Ik gadu ir 3 līdz 6 šādi gadījumi, vairums no tiem skar neapdzīvotas teritorijas. Prognozēt virpuļviesuļa plosīšanos pat ar vismodernākajām tehnoloģijām, joprojām ir tikpat kā neiespējami pirms negaisa mākonis izveidojies. Tāpēc dienās, kad izsludināts oranžā vai sarkanā līmeņa brīdinājums par stipriem negaisiem, ir jābūt piesardzīgiem. Netuvoties. Neskriet pretī tam visam pēc iespējas uzturēties mājās. Paši redzējāt, kā tiek gāsti koki, nevajag slēpties zem kokiem, zem vistamām konstrukcijām dažām, kurās var vēju ietekmē noraut. Piebildīšu, ka kopumā glābējiem aizvadītā nakts bija salīdzinoši mierīga, vēja radīto seku dēļ glābēji devās uz 13 izsaukumiem. Zandozo Baloda Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.